Tā arī kāds mūsu nesenais stāsts 4. studijā, kur kāda sieviete apgalvoja, ka labāk dzīvot uz pabalstiem nekā vienkārši strādāt, ir izcēlis burtiski diskusiju vētru šeit pat mūsu 4. studijā. Tad nu lūkojam turpināt un tagad būs šī stāsta 2. sērija. Sabiedrībā plašas diskusijas izraisīja stāsts par sievieti, kas 15 gadus nestrādā un dzīvo no pabalstiem, jo sievieti uzskata, ka strādāt it nemaz nav izdevīgi. Bet šoreiz ar mums ir piekritušas runāt divas sievietes, kuras arī nonākušas sociālā dienesta redzeslokā, bet tomēr nolēmušas cīnīties par savu un bērnu likteni. Man liekas, ka katra cilvēka tā ir cilvēka nolaidība, kurš sēž 15 gadu uz sociālā dienesta pabalstiem. Nu, taču nav mūsu laikos tik ļoti grūti atrast darbu, lai tev vajadzētu 15 gadu sēdēt uz sociālā dienesta pabalstiem. Es arī sēžu, bet nu, es nesēžu tādiem pabalstiem, bet es strādāju divos darbos, es strādāju trijos darbos. Kristīna jau vairākus gadus ir sociālo darbinieku redzeslokā. Sieviete viena audzina 3 nepilngadīgus bērnus. Sadarboties ar sociālo darbinieku sākumā neesot bijis viegli, jo viņa baidījusies no pārmērīgas dienesta kontroles. Kāpēc tad man ir jāstrādā par 180 eiro? Tāpēc, ka es negribu iet sēdēt sociālā dienestā un klausīties, ka tu esi nodzīvojis līdz 42 gadi, un tev ir 3 pieaugušie bērni, kas mācās tur skolā un bērni dar sapnā. Un kāpēc tu nevar atrast darbu? Un kāpēc man tas ir jāklausās? Vai man nevajadzētu klausīties, piemēram, tādu frāzi no sociālā dienesta darbinieka? Tas ir ļoti normāls uzskat, ka cilvēks ir nodzīvojis tādu laiku, un tu tagad staigā tagad tāds bērns prasīdams konfektu no pakaļas. Nē, iet strādājiet. Es varu pateikt tikai vienu, lai viss iet un strādā, un darbs ir pilnrīgi. Savukārt Elīzai ir redzes invaliditāte. Viņa dienas gaismu neredz arī savu mazo bērniņu acis, bet ar mammas pienākumiem tiek galā. Man jau liekas, ka katram cilvēkam neatkarīgi no tā, vai viņam ir kādas veselības problēmas vai nav, viņam ir tāpatās jāiet un jācenšas izdarīt maksimāli labākais, ko viņš var izdarīt. Un es zinu, ka ir arī cilvēki un bērni un ģimenes, kam iet vēl sliktāk nekā man. Un tāpēc man liekas, ka nav pareizi paņemt un dzīvot no pabalstiem, paņemt kaut ko nost, kas varētu tikt citiem, kuriem tiešām iet slikt. Bez vīriešu pleca un tēva Kristīnai grūti panākt, lai pusaugu puikas klausa. Tas nav viegls uzdevums. Sieviete kulusies kā pa nātriem, lai tikai bērnus neatņemtu un labprātīgi sadarbojās ar sociālo dienestu. Mēs saņemam, piemēram, šajā gadījumā informāciju no skolas. Mums ir mūsu sistēma. Mēs jau redzam, ka Kristīna ir bijusi sociālā dienesta redzeslokā. Mums ir arī konsultācija apraksti iepriekšējā lietā, un mēs redzam, kāda sadarbība ir bijusi. Tad mēs arī parasti varam tā kā paredzēt un prognozēt, kā tad tālāk izveidosies situācija. Mēs saucam tad mammu uz konsultāciju. Mēs vienmēr klientu informējam, kāpēc jāuzsāk sadarbība. Un tad ir viens ļoti būtisks tāds aspekts, kad ir viegli un kad ir grūti. Ja klients ir vēlas iesaistīties un risināt problēmu, viņu apzinās un nenoliedz, tad faktiski sadarbība var būt ilgstoša, bet viņa ir ar pozitīvu dinamiku. Elīzai bija sevi ļoti jāpārver, lai ielaistu savā privātajā telpā sociālā dienesta darbinieku. Nu, tad, kad man stādīja priekšā pilnīgi nepazīstam cilvēku, par ko es neko nezinu, tas man bija liels izaicinājums, bet es esmu apmierināta ar tā kā šī izaicinājuma rezultātiem. Man ir tā kā ģimenes asistents, kam es varu uzticēt dažādus, piemēram, gan juridiskus jautājumus, gan mēs varam ar bērniem aizbraukt pie ārstiem. Šie ir stiprie stāsti, kas mudina aizdomāties un būt pateicīgam par to, ka ir acis, ausis, rokas un kājas. Vai šis dērgums Dieva dotā veselība nav iemesls, lai nenolaistu rokas grūtā brīdī un atklājot sevī resursus cīnītos pret grūtībām?